Interesanti, kā to ietekmēs tas, kas tālāk notiks ar Liepājas varenāko uzņēmumu Liepājas Metalurgs. Liepājnieki par to katru ziņu tver ļoti personīgi un jāteic, ka Liepājā neviens netic un nespēja noticēt, ka uzņēmums varētu tā pēkšņi vienā dienā beigties. Mans kolēģis Guntis Bojārs tikās ar liepājniekiem un pētīja, vai un kāpēc metāla milzis stāv uz māla kājām. Vairāk nekā 2000 liepājnieku un viņa ģimenes šobrīd tver katru ziņu par to, kas notiks ar Liepājas Metalurgu. Vai rīt būs darbs, vai nav jāmeklē jau cits. Gan Liepājas mērs Ulds Sezs, gan Metalurga darbinieca Ines, kur uzņēmumā strādā jau 12 gadus, ir gatava patikties lieldienu brīvdienās, lai tikai pastāstītu, cik svarīgs ir šis uzņēmums. Šobrīd strādā man vīrs, arī virtuvē strādā, tad šķiet, ir miris, tad man strādā māsas vīrs, māsas meita, vedekla, arī abi divi dēli strādā, bet šobrīd viens aizbrauc uz Angliju, viens atradis ir labāk darbiņu. Nu, arī draudzene strādā, kaimiņi strādā, daudz. Tie ir apmēram 3000 darbvietas, kas tiešā veidā ir iesaistīts, un tad ir viss tas, kas ir apkalpojušais sektors, transports, dažādas piegādes, servisi, remonti un tā tālāk. Pat nu, arī šobrīd jaunajām krāsnīm, ja vajag kādas detaļas izgatavot, to vairs negatavo priekš remontiem, nu, teiksim, Itālijā vai Vācijā, bet, piemēram, Liepājas kuģi remonta rūpnīcā. Mēs katru dienu par to pārunājam, ja mums skatīt ir tāda arī tikšanās, teiksim, vai arī teiksim, tur pusdienās, vai arī pēc darba, kad teikt, nu, tas tie pārspēti, vai tad vienādi, vai tas ir tramvajs, vai tas visur to runā, vai tas ir autobus, vai zils, vai veikalā. Šobrīd tā ir vienīgā tēma, tik ir Liepājas Metalurgs vienīgā tēma. Vērtējot uzņēmumu nākotni, vispirms tomēr ir vērts saprast, kā Metalurgs šādā bedrē nonāca. Par galvenajiem faktoriem lielā mērā var uzskatīt trīs. Pirmkārt jau nelabvēlīgā tirgus situācija. Uzņēmuma biznesa modelis ir vienkāršs. Tas iepērk metālūžņus, tos pārkausē, lūk šādos stieņos un eksportē uz ārzemēm, kur tos izmanto būvniecībā. Problēma ir tāda, ka lūžņu cenas pasaulē pieaug. Tos nosmēja Āzijas tirgus, tajā pašā laikā gatavā produkcija viņiem nav vajadzīga, jo viņi prot kausēt paši. Tā nav vajadzīga arī Eiropā, jo būvniecība vēl nav atgūsies no krīzes, un ASV cīņa notiek vienīgi par Āfrikas tirgu. 2/3 stieņu Metalurgs šobrīd eksportē uz Alžīriju, bet teju par pašizmaksas cenu. Peļņas nav, un šāda tirgus situācija dzen postā visus Eiropas tērauda lējējus. Tiek slēgts rūpnīcas, strādnieki protestē, pieprasījuma pieaugums tiek prognozēts tikai nākamgad. Otrais faktors – akcionāru neskaņas. Krīze bija gaidām, taču vienlaikus Liepājas Metalurgs bija sācis arī vērienīgas modernizācijas darbs. Tika atjaunots vēlmēšanas cehs, nopirkt jaunu Martin krāsnes. Naudas trūkums bija neizbēgams, taču savā starpā sāka konfliktēt divi lielākie Metalurga akcionāri – Kirils Lipmans un Sergejs Zahārjins, kas kopā ar trešo Iļju Segalu pārņēma varu. Neskaņas vai piesaistīt investoru un nokāpirt lūžņus pārauga apsūdzībās pat par uzņēmumu izzakšanu. Situācija sarežģīta tas, ka nevienam no viņiem nepieder kontrolpaketi. Visbeidzot, savu lomu ir arī obligātie iepirkuma komponentē, ar ko šobrīd lielā mērā tiek sekti Latvenergo TEC 2 būvniecības izdevumi. Lai arī līdz ar Metalurgu jauno krāsni bija paredzēts samazināt produkcijas pašizmaksu, OIK, kas ir apmēram 10 miljonu latu gadā, gaidīto efektu nedeva. Šie visi trīs faktori arī noveduši pie tā, ka uzņēmums faktiski ir maksātnespējas priekšā. Lai arī tas strādā, daudz miljonu parāds ir par elektrību, Latvenergo to draud atslēgt. Aprīlī jāsadz kārtējie kredītu maksājumi. Turklāt vēl vajag naudu, lai iepirktu metālūžņus un strādāt tālāk. Īstermiņā runa ir aptuveni par 20 miljoniem latu, bet šī gada griezumā pat par 90. Apstākļi izķepurotos nav īpaši labvēlīgi, un te var saskatīt četrus galvenos iemeslus. Metalurgs cerēja, ka Eiropa varētu nākt palīgā savām tērauda lietuvēm, taču Eiropas komisijas stingri turas pie likuma, ka tieši atbalsts uzņēmiem no valsts puses nav atļauts. Proti naudu tā vienkārši Metalurgam nevar ņemt un iedot. Šo aizlīgumu var mēģināt apiet, bet risks dabūt sankcijas ir liels, turklāt vai šis risks attaisnojas. Te arī otrs iemesls. Budžets neko daudz nezaudēja, Metalurga arī nav. Valsts galvotais kredīts ir sekts ar ķīlu, jauno Martina krāsni. Mūsu galvojums ir nodrošināts ar ķīlām. Ķīlas ir ar pietiekami lielu vērtību, un arī, ja mēs veiksim maksājumu uzņēmumu vietā, tad tas nenozīmē, ka tā ir nauda, kas ir neatgūstama, jo tad šī ķīla, kas ir sliktākajā risinājumā tiek realizēta, nosaka šos izdevumus. Tas būtu tas sliktākais scenārijs, ja šo moderno tehnoloģiju aizvest uz citu valsti un dot tur darba vietas citas valsts iedzīvotājiem. Valsts gan zaudētu Latvenergo dividendēs, jo viņiem pazustu vērtīgs klients.
Tomēr neliels zaudējums valsts pat varētu norīt, jo iesaistīties metalurgu glābšanā politis šobrīd nav izdevīgi. Pirmkārt, pa galam nepopulāri būtu glābt uzņēmējus, kas figurējuši miljonāru sarakstos. Kad atsacīs, piemēram, iz Zahārjina lepnā māja Nīcas novada Baltijas jūras krastā. Viņš turklāt vēl neprot arī latviešu valodu. Otrkārt, arī pati pilsēta Liepāja šobrīd nav valdošās koalīcijas politisko interešu zonā. Te pie varas ir Uldis Sesks, ko nogās pašvaldību vēlēšanās, gandrīz nav izreģis. Turklāt, viņu var uzskatīt par Aivaru Lembergu sabiedroto. Politiskā griba neapšaubāmi veicinātu šī uzņēmuma jautājumu un problemātikas risinājumu. Iespējami, ka valdība straujāk risinātu jautājumus, ja viņi būtu vairāk orientēta uz ekonomikas attīstību un ļoti iespējams, ja mums būtu lielāka politiskā ietekme, mūs vairāk uzklausītu. Taču tumšākie mākoņi par metalurgu nākotni tomēr ir paši akcionāri, kas aizvien ir uz kara takas. Liepājs šobrīd darbojas kā vidutājs starp Zahārjinu un Lipmanu, bet progresa nav, viņi pat nesveicinās. Auditoru skatījumā glābiņu cerības jāliek tikai uz kādu investoru, bet kurš gan tā gribēs ar naudu liekt pa vidu diviem gaiļiem? Bez strateģiski investoru piesaistas, par ko jau es uzņēmumu pirms 2,5 gadiem teicu. Šī tik smaga nozara, kurā bez strateģiski liela spēlētāja globāla, uzņēmumu ļoti grūti ir eksistēt. Liepājā neviens netic, ka metalurgs tā varētu vienā dienā pēkšņi beigties, tik lieli kuģi negrimstot. Un tic, ka Zahārjins aiz spīts, uzņēmu izvilks un nepadosies. Šim brīdim domāju tiešām ārprāts, ka teikt, bet tagad teiksim, es uzskatu, ka būs, kur viņš paliks. Viņam ir jābūt. Šobrīd Zahārjins aizlidojas uz ārzemēm. Ceturtdienas vakarā viņš redzēts iesēžamies Stambulas reisā un jau kritizēts, ka tādā brīdī dodas atpūsties uz Turciju. Citas ziņas liecina, ka Stambula nemaz nesot gala mērķis. Katrā ziņā atpakaļ viņš būšot nākamās nedēļas vidū, kad viņam paredzēta arī tikšanās ar metalurga darbiniekiem. Tad arī uzzināsim, vai viņš būs atvedis vien glītu iedegumu vai tomēr arī kādu risinājumu.